Šis ir savā ziņā unikāls cilvēka un dabas kopdarbs. Dabiskās strūklas ledus skulptūra, kas izveidojusies Aronas pilskalna pakājē līdzās autoceļam Pļaviņas Madona. Skulptūra izraisījusi pamatīgu rezonansi, jo šobrīd uz šejienes, lai nofotografētos un klātienē redzētu šo brīnumu, steidzas cilvēki teju no visas Latvijas. Vispār kolosālas. Pirmo reizi tāds redzēts nav Latvijā. Neesam nekur braucām garām, nu iebraucām paskatīties. Nu. Mums ir kolosāla izdoma. Ūdens vispār ir pasaules dzīvība. Un šitāds fenomens, kas ir izveidojies, viņš nav nemākslīgi radīts. Daļai ir mākslīgi, bet tas nāk no paties avota, kur ūdeni ņem dzert cilvēki. Viņš tiešām ir fenomens. Šādu neviens mākslinieks nevar ne izveidot, ne izgrebt, ne izstenēt. Pagājušajā ziemā nebija ziema, bet iepriekšējā ziemā arī bija, un tur bija egle. Un tā egle visa bija absolūti arī brīnišķīga, bet šī tik kā šogad ir, ka tik ir tik augsta un tik brīnišķīga, tā kā liekas, ka mēs esam kādos kalnos pavisam. Jau labu laiku Aronas kalna teritorijā notiek aktīva rosība. Teritorijas apsaimniekotājs Lauris Galiņš šeit iecerējis izveidot aktīvās atpūtas turisma vietu. Apvienojot šīs vietas vēsturiskās un dabas bagātības ar mūsdienu iespējām, teritorija veidojas par interesantu pieturas punktu ceļotājiem. Mēs šeit varam teikt, braucam regulāri, var teikt pa divas reizes dienā, jo veciem cilvēkam ļoti daudz trūkst ūdens. Vedam ūdeni, ne tikai es, bet visas meitenes te brauc. Var teikt, jā, nu mēs dienā, es varu droši teikt, mēs paņemam 65. Jā, tas ir pats mazākais. Tā vieta pat pievelk ļoti smuk. Man šķiet, kad visi cilvēki, kas brauc, tie visi šeit piestāja. Visu, ko mēs radam, mēs cenšamies radīt pēc iespējas lielāku. Mums bija lielākais labirints vasarā. Tagad mums ir lielākā strūklaka. Mums nebija cerību sasniegt Eiropas rekordu. Eiropas rekords ir 9,5 metri, 9,45 Alpos. Bet šī tā ir pārsniegas, viņa tagad ir 10,2 metri. Nu, tas ir kontinentālā Eiropā. Nu, protams, viņa uz Zviedrijā vai Norvēģijā turpināk geizeri ārā, tur ir, tā jau vairs nav kontinentālā Eiropa. Tur noteikti tie saslumi ir augstāki. Šobrīd redzamais leduskalns izveidojies vien nedēļas laikā. Kā uzsver Lauris, viņa priekšrocība ir apkārtnes reljefs un Aronas pilskalna avoti, kas ir kā priekšnosacījumi, lai neparasto ideju par ledus strūklaku īstenotu. To nav tik vienkārši izdarīt. Piņemsim, tur neder krāna ūdens. Tur šis tas jāzina, lai to varētu izdarīt. Bet nu, te var to atļauties, tāpēc, ka te ir daudz avoti. Viss smukāk izskatās naktī, tad viņa ir izgaismota un viņa kūpa. Bet nu, viņa kūpa kaut ir vismaz kādi 11 grādi. Ja nav pasmit grādu nekūk. Problēma būs tā, ka būs silts. Kad būs silts, mums ir ūdens jānovada citur, tāpēc, ka tik pat ātri, cik viņu sasals, tik pat ātri viņa kūst. Mums tāds plāns, ka mēs siltā laikā ūdeni novadīsim citur, un tad viņi varētu nostāvēt, nu, teorētiski viņiem vajadzētu nostāvēt līdz pat jāņiem. Ir ļoti labi, ka ir tādi cilvēki, kas vispār kaut ko rada. Jo mums jau ir rada jau visi, bet varbūt visi grib ļoti lielu atlīdzību, bet šis tiek darīts bez atlīdzības, vai viņam dod vai nedod kāds. Cilvēkam ir kaut kāda iedvesma, un viņš dod. Un līdz ar to pašu arī ir visiem paņemams ūdens, visiem ir, kur nobildēties, viņš nevienam nav prasījis ne naudu, neko. Ir skaisti, ka kāds cilvēks to var izdarīt. Patiesībā to mēs darām sev pašam, savam priekam. Cilvēki rodās paši, tāpēc arī mēs neko nereklamējam īpaši. Nekur nav vajadzība reklamēties. Cilvēki paši to darbu izdara. Pa lielam, ko tad es te varu reklamēt? Nu, man te ir šur tur bardaks, šur tur viss, kas tāds ir. Saziedot dažreiz tik maz, kad strādnieku nav. Nu, reāli, tad tas bardaks, protams, arī rodās. Ja būtu ziedojumi daudz, tad varētu iztaisīt daudz, protams. Bet, nu, ja pat cik to ziedojumi nav daudz, nu, tad var iztaisīt tik, cik var iztaisīt. Nu. Bet arī ar mazu viņu var iztaisīt ļoti daudz. 7 eiro un 2 centi ziedojumos dienā, kā Aronas kalna pakājai piestājušas vairāk nekā 200 automašīnas. Lai arī ieejas maksa pilskalna teritorijā nav, cilvēku atbalsts Laurim palīdzētu īstenot vēl virkni neparastu ideju, kas priecētu mūs visus. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RedTV.